Sēde, kas atrodas 30 minūšu braucienā no Valmieras, ir kā iekonservējusies. Tajā jau projām ir redzams dzeltens Staļina laika mājas, uz ielas sastatie cilvēki ir nerunīgi. Pārsrā viņi steidzīgi atrunājas, ka balsot nav gājuši, vai met ar roku un vairās no kameras. Nē, nepiedalījos. A, kāpēc nepiedalījāties? Es nezinu. Neesmu domājis par to. Es jau vērts cilvēks, kur tas var nevar pa... Es jau būtu jauns, man jau 80 vairāk gadu. Что значит про кого я бы за кого голосовала, я не скажу. Ko nozīmē, par ko es balsoju? Par ko es balsoju, es neteikšu, bet balsoju par to, lai galu galā būtu kārtība gan Latvijā, gan Eiropā. Un lai visādi tādi LGBT un nešķīsteņi neeksistētu, lai tas beigtos Eiropā un lai atgrieztos normālas cilvēcīgas attiecības. Nepiedalījāmies. Kāpēc? Kāpēc? Es nezinu. Nebija laika. Nu, kāda jēga piedalīties ir, ja viņi tāpatās paši pa sevi izvēlās. Sēdes vēlēšana iecirkņu pārstāvs saka, šogad aktivitāte bijusi pat lielāka iepriekšējās Eiropas parlamenta vēlēšanās, bet jāņem vērā arī tas, ka pilsētā dzīvo ļoti daudz dažādu tautību cilvēku. Kopējā sajūta tāda, ka jā, iedzīvotāji ļoti dažādi domājoši, iedzīvotāji balsojuši gandrīz par visiem sarakstiem. Tā kā, un arī ļoti tādi, nu, krasi atšķirīgi varbūt tā politiskā nostāja. Viņi arī pieļauj, ka viens no iemesliem, kāpēc vairums balsojuši par apvienību jaunlatvieši, ir tas, ka tas bijis vienīgais politiskais spēks, kas šeit ieradies pirms vēlēšanu laikā. Politisko spēku norišu vērtētāja Laura Minskere uzskata, ka tā ir politiķa nolaidība, ignorēt šādas vietas. Jo tas ir pamats partijām. Cārunāt savu vēlētāju, ne tikai caur TikToku un citiem sociālajiem kontiem, bet arī klātienē. Tomēr izcelt sēdi, ka īpaša vieta, kurai tagad jāpievērš valstiska mēroga uzmanība, arī nesot pamata. Pilnīgi pietiek ar vienu aktīvu cilvēku, kur pārliecina vēl savus paziņas, lai rezultāts būtu tāds. Sēdā šobrīd dzīvo nedaudz vairāk par 1000 iedzīvotāji, no kuriem daļa ir pensijas vai pirms pensijas vecumā. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.